Tu laimīgu jums ceļu, iekarojiet pasauli, bet atgriežoties laimīgajā zemē Aglonā. Sākam paldies saimniece 3-4! Paldies! Un turpināsim nākošo ceļu, vēl viens pārsteigums. Ar jābūt stipram. Vai, kas par lapseņu apkārt. Jā, un tagad iesim pār tiltiņu. Varam kādu vēlēšanu. Droši vien gribēsim, lai mums to Aglonas novada mazuļu bildē, vai ne? Tā kā mēs esam bišu stropā, tad mums ir jānodziet kaut kāda dziesmiņa bitītei. Esam 3-4. Kas dārzā? Kas dārzā? Bitīt rožu dāziņā. Kas dārzā? Kas dārzā? Bitīt rožu dāziņā. Visi paceļam rokas augšā un ložā bitīt cauri zaru zāru. Vēl augstāk. Cauri zaru zāri, cauri lapu lapam. Ja citu atros, liec to savu. Vēl augstāk rociņā. Ja citu atros, liec to savā vietā. Vai izdevās bildes fotogrāfi? Izdevās. Vēlreiz fotogrāfiem pasmaidām un pamājam ar rociņu. Un turpinām mūsu gājienu uz estrādi. Tur mums vēl viens pārsteigums. Tieši tā. Paņemiet parādījusies un ir laiks jūs iepriecināt jau ceturto reizīti. Tāpēc aicinu šodien šeit uz skatuvi un arī lielus dziedātājus. Un tie mums nāk no Dubnas. Hop, hop, rupa, uguntiņas. Skaļa aplauz! Pauš, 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 p
darbojas 7 gadus, un lielākie bērni nu jau arī staigā ar ratiņiem, kā jūs, ja? Un mums ir veselas 4 paaudzes. Šodien ir atbraukušas 3 jaunākās grupas. Tad mums sagaidiet! Thank you.
priekšu, kas tad dāvanu papīrī krāsēniem mirds. Tās ir tās lietas, ko mīl manas sirds. Mīlīgais palīs un apolu pīrāks, šķicēles notēles, mažīgais vīraks, putniņu dējas un priecīgais lirds. Tās ir tās lietas, ko mīl manas sirds. Meitiņu kreitiņas, justīņas bodas, mežmalā vizbūles, puķas un nogas, saulē, kas dāvīna cirkumu mirds. Tās ir tās lietas, ko mīl manas sirds. Tāpēc mums būs, pīte iedzēt, kad ir skumjumā. Es atceros lietas, ko mīl manas sirds, un dziesmā šī dālākskā. Rozes un lietas un kakēna aste, zeltītas, lentītas, konfekšu kaste, dāvanu papīri, krāsēniem mirds. Tās ir tās lietas, ko mīl manas sirds. Mīlīgais bunīs un abolu pīrāks, šķicēles, nūdēles, smaržīgais vīraks, putniņu dējas un priecīgais lirds. Tās ir tās lietas, ko mīl manas sirds. Meitiņu kleitiņas, justīņas kokas, mežmalā vizbūles, puķis un nogas, saulēkās dāvīnas un mūpīrs. Tās ir tās lietas, ko mīl manas sirds. Tad, kad sūns koš, beigtē iedzēt, kad ir skumja man. Es atceros lietas, ko mīl manas sirds, un dziesmā šī dālāks.
un viņu vadītāja Guna Pētersone. Skaļi aplausi, Ģitīnas Nāja palīdzē. Skaļi aplausi vēlreiz popgrupā Uguntiņa un vadītāja Guna. Paldies, bērni, mums bija visiem jautri. Jā. Jā, visiem patika par koncertu. Nu tad vēlreiz aplausi. Skaļi aplausējām. Paldies. Speciāli šim notikumam Aglonas novada svētkiem mums keramikas uztaisīja ļoti skaistas piemiņas velkas. Un tās būs, kurīt jūs zināsiet, kam? Es aicināšu novada priekšsēdētāju Lēnas kundzi palīdā. Un mums ir tādas karotītes ar nosaukumu Aglonas mazulis. Laikam visi zinām, ka sākas cilvēks ar to, ka viņš prot turēt karotīti. Un nu jūsu māmiņas un tēti, kuri mazi mazulīši, palīdzēs šo karotīti apgūt, māku šo apgūt. Un tagad mēs cildināsim un sveiksim Aglonas mazulis 2014. Tas nozīmē, ka mums ir tāds saraksts, kas Aglonas novadā 2014. Gadā mums ir piedzimis, cik daudz jaunu mazuļu mums ir Aglonas novadā. Un pirmo es sākšu Kazakeviča Ira. Skaļi aplausi, vai mums ir Ira? Laikam kaut kas būs noticies. Vitjuka Tamila. Ir. Skaļi aplausi. Es skaitīšu sarakstiņu, jo mums ir sarakstiņš. Jā, tā ka ne. Zināsim, cik mums ir to bērniņu. Osipovs Matvejs. Skaļi aplausi. Jermolajeva Valērija. Daugšs Armands. Ir mums? Jā. Tā, Valainis Werners. Skaļi aplausi un lūdzu un nākam šup saņem savu, jā. Un vecāki līdzi man tad jāsaka tā. Savu pirmo, varbūt ne pirmā, bet nu būs Aglonas mazulis. Tālāk Urbanoviča Elizabeta. Švarnovičs Marks. Marks mums ir. Lipzenieks Daniels. Skaļi aplausi. Leonoviča Annika. Jā. Grekels Kristers. Skaļi aplausi. Vai drīzāk pa viņu un bez laikam? Var braukt ar ratiem, var braukt ar ratiem. Ar visiem ratiņiem braukt. Tā. Gurska Laila. Saļi aplausi. Erenštreite Evelīna. Paldies visam. Skaļi aplausi. Akmane Alīna. Nu un tās pārējās karotītes, tad mēs aizgādāsim tiem agloniešiem. Bet jūs esat, jā, nodosim, bet tā kā jūs esat čākli strādājuši un gatavojušies šiem svētkiem, tad mums arī lielas pateicības jums ar Aglonas novada zīmīti, jā. Un tāpēc mēs aicināsim varbūt, reizē ar ratiņparādes balvām, kuras mums ir sagātājuši ļoti jauki uzņēmēji. Mums ir vesela plejāda visvisādīgu skaistu dāvanu, kas jums visiem cerams noderēs.
Nu, ja ne tagad, tad pēc kāda laiciņa. Tāpēc mēs aicinām notolīt mūsu palīgi. Mīlu lielu paldies Duhnas kolektīvam par šodien dienu sagādātajiem svētkiem. Protams, malači jūs esat, bet man gribas teikt, arī mums ir šādi kolektīvi veidojas, un mēs ņemam no jums piemēru, bet šodien mēs gribējām atpūsties. Tāpēc mēs lūdzām ciemiņus un draugus, kaimiņus, lai mūs jūs priecētu. Paldies jums visiem! Nu, jūs šodien esat riktīgi, riktīgi malači, esat savus rakus feini izrotājuši, tāpēc mēs jums katram gribam dāvināt šādu dāvinu. Protams, ar nomināciju. Un sāksim. Viskrāšņākie rati balonu burbulītei. Paldies! Paldies, ka piedalījāties! Paldies, ka piedalījāties! Vismeitenīgākie rati, ratiņiem ar, no, ar nosaukumu Putniņš. Vispriecīgākie rati ratiņiem Saulīte. Romantiskākajiem ratiem, ratiņiem, kuru nosaukums bija Ziedu paradīze. Visdrosmīgākajiem ratiem ar Viskomulīgākajiem ratiņiem krāsainais cilvēciņš. Visvītrainākie rati – balainīši, strīpainīši. Viskustīgākie rati – Irina Kovaļkova. Visrozīgākie rati – Rozā Lācītis. Efektīvākie rati – kuģis. Skaļi aplausi šitai, kur jau darbs bija. Visvīrišķīgākie rati – ratiņiem ar nosaukumu Clifford. Thank you.
vistehniskākie rati, rati Ferrari. Paļa aplausi tās. Izaugs liels, varēs, ir visvasarīgākie rati ziediņši. Visdraudzīgākie rati ziemeļi. Elegantākie rati mazā princesīte. Visraibākie rati princesīte. Mēs ilgi domājām un tā arī šo ratu īpašniekam. Nu nolēmām, ka dosim visu stilīgāko. Un šis ratu īpašnieks bija Miķelis. Un ratu nosaukums bija Miķelis Brauc. Un vēl viena spēcbalva, es domāju, nu visiem liels darbs ir ielikts un arī tāds izgudrotāji un visa ģimene bija strīpainos tērpos un tagad droši vien interviju sniedz. Tāpēc Kalvānu ģimenītei lūdzu, jums ir spēcbalva. Skaļi aplausi par šitādu kuģi. Bunda! Bunda, jums ir spēcbalva, lai jums būtu daudz, skatos daudz draugu un puķīgā ballīte jums. Tā, tā ir ko noskatīt. Par aktīvi mūs atbalstījāt un aicinām šodien vēl 17.00 būs piepūšamās atrakcijas. Varēsiet paliekāt te patās pie strādes. Šīs aktivitātes ir par brīvu. Tad aicinām 18. uz koncertu svētku un vakarā uz balli. Un vēl aicinām arī 16.00 uz amatnieku tirdziņu šeit estrādē. Kā arī ir mums tāda akcija iepazīsti aglonu. Iepazīsti aglonu, tātad mēs izsniegsim jūs ceļazīmes un ar ceļazīmēm jūs iepazīsities gan ar maizes muzeju, ar kara muzeju, ar baziliku. Varēsiet pabraukāties ar plostu pa cirīti, kā arī aiziet uz Karaļkalnu. Stāve no mājās, stāve no mājās.